Šodien, 12. jūlijā, pēc vairākā mēneša, ir pienācis laiks mazliet no progresīvo pirātu jumniecības perspektīvas atskatīties uz iepriekš notikušajām Eiropas parlamenta vēlēšanām. Tas politiskais darbs no progresīvo pirātu jumniecības puses bija orientēts šajās vēlēšanās tik tiešām uz iesniegumu KNAP un arī Centrālajai vēlēšanu komisijai saistībā ar politiskā spēka Tauta zemes valsts nosaukumu. Un tā visa lieta ir beigusies faktiski ar to, ka KNAP atklāti atzīst, ka viņi vēlēšanas nekontrolē un ka CVK vēlēšanas nepārbauda. Ja, kaut arī KNAB un CVK ir pienākums, skaidri likumā definēts pienākums, kontrolēt vēlēšanu norisi, pārbaudīt vēlēšanu gaitu, skatīties, vai nav kaut kāda pārkāpuma. Viņi, lai atzīst, pat tiekot pavisam skaidri un nepārprotam pieķert noziegumā, ka viņi vienkārši pieņem. Ka būs jau pareizi, ja, ka viņi nekādas konsekvences veikt nevēlas. Ja, labi, viņi piespieda to politisko spēku nomainīt nosaukumu valsts vietā, ielika nosaukumu valstiskums, ar to viss beidzās. Kaut kādas konsekvences KNAP, kaut kādas konsekvences Centrālajā vēlēšanu komisijā, ne, nekādas, un arī uzņēmuma reģistrā, nekādas, kaut arī, šeit ir pavisam skaidrs veikts krimināla noziegums. Viņi to vienkārši tā nedara. KNAB lēmums var pārsūdzēt administratīvajā tiesā. Man gan tas nelikās nepieciešams, jo tur jāmaksā 30 eiro, lai pārsūdzētu to lietu. Es uzskatīju, ka 99% tas politiskais spēks iekšā netiks. Un dienas beigās es par to politisko spēku vēlēšanās arī nobalsu. Jā, kaut arī es viņus apsūdzēju, ka viņi, kā lai saka, savu nosaukumu ir nepareizi vērinojuši. Beigās mana argumentācija, kuras iepriekš arī publiski izteicu, kāpēc es balsošu par šo politisko spēku, nebija nekādā līmenī saistīta ar to, ka viņi būtu kaut kā kompetenti, ka viņi kaut kā pārliecinātu mani, bet gan es balsoju pēc izslēgšanas principus. Vienkārši balsoju tāpēc, jo vispārie man likās vēl pūkas liktāki. Un, šī lieta pie tās argumentācijas un pie tās nostājas neko nemaina. Bija diezgan labi tomēr, ka šis politiskais spēks pieļāva šādu kļūdu un pavisam klāji publiski pierādīja, kad, vēlēšanas Latvijā tik tiešām tiek manipulētas. Jo pavisam skaidri un nepārprotami, ja, vēlēšanu procesā notiek pārkāpumi. Diezgan rupji pārkāpumi, kurus vajadzētu ātri un viegli saredzēt. Gan Centrālajai vēlēšanu komisijai, gan KNAB. Un pat, ja šie pienākumi tiek konstatēti no kādas citas puses šajā gadījumā, no manis Edmunda Gulbi, progresīvo pirātu jumniecības vārdā, pat tad viņi atsakās nopietni pret šiem pārkāpumiem vērsties. Viņi kategoriski atsakās uzsākt kriminālu vajāšanu pēc krimināla likuma par valsts amatpersonas bezdarbību. Kaut arī pārkāpuma būtība ir ļoti skaidra, pierādījumi ir ļoti skaidri, ja, bet vienkārši nav kontrolas instrumentu un nav seku arī. Ja kāds manipulē vēlēšanas, tur nav ko ķert stresu. Līdzīgs stāsts bija arī ar to firmu, kas nodrošināja balsu skaitīšanu vienotībai viņu partijas pasākumos, un kuri arī nodrošināja tehnisko atbalstu Saimes vēlēšanās un vēl Eiropas parlamenta vēlēšanās un citās vēlēšanās.
Tur bija trauksmes celšana, bija vien brīdi tracis, un tad to lietu tā klusītēm izbeidz. Šeit arī, es domāju, ir izskaidrojums, kāpēc vienotība šajās vēlēšanās tik spilgti vinē. Nu, nav it nekāda pamata tiešām balsot pa vienotību, it sevišķi uz pēdējā laikā izskanējušajiem konfliktiem, skandāliem un tā tālāk, kas ir apvieši vienotību. Tur Kariņš bija virsū otrajā vietā, kurš tagad ir ļoti nepopulārs, un kuram ir tā visa lidojuma afēra, ko cilvēki tiešām nopietni satraucās. Siliņas darbs arī visvisādos līmeņos ir ticis vērtēts kritiski. Dombrovskis arī nav gluži tāds liels simpātiju nesējis, ja? Cik es publiskajā telpā esmu sadzirdējis viedokļus par viņu, tad, nu, viņu kritizē, un es nesaprotu, no kurienes nāk viņam tā lielā kompetence, kas kaut kā viņam tiek pieslavāta, ja? Vai no tā, ka Zolitūdē tā Maksima sabruka, vai no tā, ka viņš tur pareksā miljonus iegūt un Latviju krīzē ievilka, no kurienes nāk tā ideja, ka viņš ir kaut kā kompetents, ka pa viņu vajadzētu balsot, ka viņš būtu vislabākais variants. To es neesmu nekāda saprīts, nekāda. Un, nu, tāpēc es domāju, ka Eiropas parlamenta vēlēšanas, vismaz Latvijā, tika manipulētas, tika klāji manipulētas, manipulācija netika slēpta, uzraugošās iestādes, knabu un CVK, ar savu darbu, ar savu rīcību, to ir skaidri pierādījušas, ja, ka viņi pat, ja viņi skaidri saredz pārkāpums, tā īsti neko nedara. Grims bezdarbībā nopietnas konsekvences tur nav, tur ir maksimāli tāds mazs ai. Nu, jā, vienības uzvara ļoti apšaubāma, man liekas. Vienkārši, nu, ja politiskais spēks dabuma vēlēšanās 25%, tad tiešām var apkārt sajust nu, tādu, vismaz kādas sabiedrības taisa, noskaņojumu par labu šim politiskajam spēkam. Var sajust tādu, kā atbalstu. Šai gadījumā kaut ko tādu vispār es nevarēju novērot. Tā kā, nu, iepriekš no progresīvo pirātu jumniecības puses, no manas puses, tik tiešām nav nekad ticis izteikts apgalvojums, ka Latvijā vēlēšanas tiek manipulētas, bet saistībā ar Eiropas parlamenta vēlēšanām es tiešām mainīšu nostājumu skaidru un gaišu uzsvēršu, ka nu, manipulācija tomēr ir šoreiz notikusi. Tas nav jauki, tas nav skaisti, sakas nekādas īsti nebūs, bet nu, vienkārši fakti runā paši par sevi. Paldies, ka skatījāties.